Jautājums WhatsApp lietotnē. Kāda ir aktuālā informācija par Pfizer trešo vakcīnu? Būs nepieciešama vai nebūs? Nu, tūlīt noteikti nē. Šobrīd mēs sākam gatavoties tam, ka visticamāk, nu, agrākais ziemā, nu, ticami, ka nākamgad būs nepieciešama tā dēvētā revakcinācija, jeb trešā šī te booster deva. Ja? Tam mēs gatavojamies, tāpēc valdība ir pieņēmusi lēmumu pēc mani ierosinājuma pieteikties šajā Eiropas kopējā iepirkumā jau turpmākiem diviem gadiem un pasūtīt Pfizer vakcīnas jau 2022. un 2023. gadam. Tā kā mēs reiķinamies, ka būs nepieciešama šī revakcinācija, nu, nosacīt sākot no ziemas.